Cik ātri var sarūpēt skatuves tērpu? Un par draugiem, jūru un mīlestību. Grupas Galaktika dalībnieki atklās, kā aizsākušies pirmie soļi mūzikā. Akordeons man bija apmēram pāri acīm. Savukārt grupa Roja stāstīs par to, kā top jaunas dziesmas. Radošais tik liels, kurš pirmais. Skatieties tikai Dzintara dziesmās jau piekdienas vakarā 8:50 kanālā LNT. Draudzīgas sarunas par mīļākajām dziesmām kopā ar raidījumu Lielu draugu, mobilo sakaru operātoru Amigo.